Labdien! Labdien! Dāmas, dāmas un kungi! Mēs esam grupa AK69. Mēs tieši tevi gaidām 9. novembrī uz Latvijas 1. rokafēnijas Rīgā. Kurā jau atrodas? Mārstaļu vīdi! Reiter nams! Un tur mēs svinēsim savu debijas albumu izlaidums Svinības. Jā! Uzstāsies Artos Meeting Secrets, The Solid, Pēties Supermanks ar savu bandu un grupa Age of Stones. Sākam 9:00, ieej bez maksas. Tiekamies!